Ar diviem idejās un krāsās spilgtiem izstāžu projektiem Rotko muzejā Daugavpilī sākusies ziemas izstāžu sezona. Šī izstāžu sezona īpaša ar to, ka pārstāvēto autoru skaita ziņā tā ir viena no bagātākajām Rotko muzeja vēsturē. Rotko muzeja ziemas izstāžu sezona ir īpaša ar to, ka mēs aktualizējam stāstu par mākslu kā vispārēju impulsu. Un viens no lielākajiem no diviem izstāžu projektiem lielākais ir kā reiz ar šādu nosaukumu. Izstādes projekts nāk no Pašmin konsorcija Hamburgā, Vācijā, kas pārstāv un 9 mākslinieku atšķirīgā, bet tomēr vienotā stāsta valodā analizē šo tēmu. Šī jau ir ceturtā reize, kad Daugavpilī skatāma Pašmin mākslas konsorcija veidotā izstāde. Tās kurators Nurs Nurī uzsvēra, ka mākslas konsorcijam un Rotko muzejam ir kopīgas vērtības, kas ir veiksmīgas sadarbības pamats. Jaunajā izstādē Kosmiki dinami māksla kā vispārējais impulss paveras plašs mākslinieciskās jaunrades spektrs, aicinot apmeklētājus ceļojumā, kas sola sastapšanos ar dažādām perspektīvām un medijiem. Now we are not living in very, very safe time. Šobrīd mēs visi dzīvojam pārmaiņu un nedrošības laikā, transformācijas, lielu transformāciju laikā, kad pasaule mainās, un arī mākslinieki domā par šīm pārmaiņām un par to, ko tās nozīmē mums cilvēkiem un ko tās nozīmē mākslai. Un tas arī bija mūsu galvenais atlases kritērijas, ja tā var teikt, šīs izstādes veidošanā, lai mākslinieki, kurus mēs atvedām uz Daugavpili, savos darbos atspoguļotu, kā viņš šajā pasaulē jūtas un kā viņš šo pasauli redz. Liela daļa mākslinieku, protams, reflektē arī par nākotni, ne tikai par aktuālo šī brīža situāciju, bet arī to, kā tā varētu attīstīties tālāk. Un tāda dzīvība un tās turpinājums, sapņi un nākotne arī ir tādi spēcīgi motīvi, kas jautājumi, kas izskan šajā izstādē. Dreams and future. Šajā izstādē apmeklētāji redzēs arī apjomīgu gleznu sēriju, kas tapusi valdzinošajā izelpas tehnikā. Mākslinieca Mona Muleo lieto salmiņus, lai smalki izkliedētu krāsas uz audekla, nevainojami sapludinot intuitīvu abstrakciju un neoplasticisma elementus. Tie ir mani pirmie darbi. Visi šie darbi ir mani pirmie eksperimenti. Tās ir emocijas, sajūtas, jutekliskums, bailes, saikne ar visumu un visuma enerģija. Katrs darbs izstaro savu enerģiju, un katram darbam ir sava dvēsele. Tie visi ir kā mani bērni. Otrs ziemas izstāžu sezonas jaunums ir Baltkrievijā dzimušās mākslinieces Hannas Medvedzevas skulptūrāli meditatīvo objektu kopa personāla izstādē Ainavas. Būs tāda ārkārtīgi smalku, delikātu keramikas darbu veidotu porcelāna, akmens masā, ekspozīcija, un katrs darbs, jāsaka, Aņai viņai strādā tādā tehnikā, kas ir ārkārtīgi laikietilpīga, un tad katrs no šiem darbiem ir tiešām veidots vairāku nedēļu garumā, un tās ainavas ir, protams, ne jau tādas tieši ainavas, konkrētas ainavas, kuras ir kaut kur noskatītas, bet drīzāk kā tāds vienojošais nosaukums tam, kāda sajūta rodas, skatoties gan uz šiem te darbiem, gan, tā teikt, kopējais vadmotīvs. Rotko muzeja ziemas izstāžu sezonā papildus mainīgajām izstādēm skatām arī Marka Rotko oriģināla darbu ekspozīcija, krājuma izstāde numur 2 bez nosaukuma, starptautiskā laikmetīgās keramikas konkursa izstāde Martinsona balva 2023 un lietuviešu keramikas Agnes Šemberaites personāla izstāde Baiļu vārtošana. Savukārt Martinsona mājā vēl aizvien aplūkojama Daiņa Pundura izstāde vizualizējot gravitāciju. Ziemas izstāžu sezona apmeklētājiem būs pieejama līdz 2024. Gada 18. Februārim. Sīžetu sagatavoja Daugavpils Valstspilsētas pašvaldības sabiedrisko attiecību nodaļa.